Ja mano, tiem, kas ir Bībele, tiem, kam ir Bībeles, tas ir rakstīts soģu grāmatā, 13. Nodaļā no 2. Panta. Tātad, tur bija kāds vīrs no Coras, Dana Cilts. Tā vārds bija Mano, un viņa sieva bija neauglīga, un tā nebija vēl dzemdējusi. Tad tā kunga eņģelis parādījās šai sievai un sacīja, redzi, tu domā, ka tu esi neauglīga, jo tu neesi dzemdējusi, bet tu kļūsi grūta un tu dzemdēsi dēlu. Tad viņa saņēma šo apsolījumu no Dieva, viņai bija problēma. Un tad Dievs sūtīja šo vārdu, ka viņai ka būs risinājums tai. Un arī mēs varam, mums dzīve arī ir kaut kādas problēmas, vai tās ir finansiāls, vai tās ir attiecībās, vai arī ar veselību, bet Dievs mums savā vārdā ir devis apsolījums par dziedināšanu, par labklājību, par daudzām lietām. Un tālāk viņu pamācīja, kas viņai ir jādara, lai tas notiktu. Tad eņģelis teica tā, 4. Pantā, tādēļ esi piesardzīga un nedzer vīnu, nedzer reibinošus dzērienus un neēd neko tādu, kas ir nešķīsts, jo redzi, tu kļūsi grūta un zemdēsi dēlu, un skujamam nazim nebūs nākt pār viņa galvu, jo zēns būs nazīrietis, novēlēts Dievam. Lai viņš ir tāds, ka no mātes klēpja nākot, un viņš sāks glābt Izraēlu no filistieša rokas. Dievam bija plāns, un viņš vēlējās to piepildīt, un viņš deva pamācību, kā šis apsolījums, ko mēs varam katrs izlasīt Bībelē un domāt, kāpēc tas man nenotiek, bet ir kāda pamācība, kā tam ir jānotiek. Pēc tam šī sieva atgriezās un sacīja savam vīram, pie manis atnāca Dieva vīrs, un viņa izskats bija kā Dieva eņģeļa izskats, ļoti bijājams, un es viņu nejautāju, no kurienes tas ir, un viņš man arī neteica savu vārdu. Bet viņš man sacīja, redzi, tu kļūsi grūta un zemdēsi dēlu, bet tagad nedzer vīnu, ne stiprus reibinošus dzērienus, un ne neko tādu, kas ir nešķīst, jo šis zēns būs nazīrietis, novēlēts Dievam, sākot ar viņa piedzimšanu, līdz pat viņa nāves dienai. Tad Mano šis vīrs lūdza to kungu un teica, ak, kungs, es tevi lūdzu, lai tas Dieva vīrs, ko tu biji sūtījis, vēlreiz atnāk pie mums un pamāca mūs, kā mēs ar to zēnu, kam ir jāpiedzimst, lai rīkojamies. Dievs šo cilvēku rokās bija uzticējis savu staudzu glābšanu. Tas bija kaut kas īpašs, ko viņš viņiem deva. Dievs arī mums katram dod kādu šos apsolījumus, ko viņš vēlas izdarīt mūsu dzīvēs. Bet tā ir arī atbildība, ko viņš mums dod par šo svētību. Jo, ja kaut ko vienkārši, to, ko mēs gribam, tāpēc, ka mēs gribam, viņš var iedot mūsu rokās, tad tas var radīt tieši otrādi mums problēmas. Pieņemsim arī attiecībā uz finansēm. Arī es kādreiz domāju, cik labi būtu, ja es nopirktu kādu loterijas biļeti un laimētu, nu, loterijā, nu labi, nu tur 500 tūkstoši. Kaut kādu latlato arī kaut kad piedalījos. Bet ja tā palas un paskatās, kas tad notiek ar šiem cilvēkiem, kuri arī tāpatās, nu, kas ir slikts naudā? Nu, nekas nav slikts naudā. Bet ja neīstajā laikā tu daboni šo svētību, jo nauda tas ir, nu, tas nav nekas slikts, tad bieži vien šie cilvēki, kas ir laimējuši tiešām šos lielos laimestus, viņiem nav šī gudrība, viņi nezin, ko darīt ar šo naudu. Un tikko viņi daboni to rokās, tad viņi tā ātri, tikpat tā ātri, kā ir atnākusi, tikpat ātri arī aizpūst prom. Un arī bieži vien svētības mēs varam saņemt dzīvē ātri, un paldies, tu Dievs tik ātri atbildē, bet tikpat ātri tās arī kaut kur paliek, un beigās tu saproti, tagad es esmu, man ir vēl sliktāk nekā man bija pirms tam, un daudzi šie loterē vinnētāji beigās ir, ja viņiem bija darbs un viņi bija laimējuši, tad beigās viņi paliek ar parādiem, bieži vien ar salauztām dzīvēm, un viņiem vairs nav nekā. Tāpēc ir Dievs vēlas mūs pamācīt, kas ir jādara tajā brīdī, kad mēs saņemšam šo svētību no viņa. Un arī šis tēvs, viņš gribēja zināt, kas viņam būs jādara, kā viņam būs jāaudzina šis bērns tajā brīdī, kad nu, viņš piedzims. Un Dievs uzklausīja Manos balsi. Un Dieva eņģelis vēlreiz atnāca pie sievas. Viņa bija apsēdusies tīrumā, bet viņas vīrs Mano nebija pie viņas. Tad šī sieva steidzās un skrēja un sacīja savam vīram, redzi, man ir parādījies tas pats vīrs,
kas bija pie manis atnācis viņdien. Tad Mano piecēlās, sekoja savai sievai un gāja pie tā vīra un tam sacīja: "Vai tu esi tas vīrs, kurš esi ar šo sievu runājis?" Un tas sacīja: "Es tas esmu." Tad Mano teica: "Ja tavs vārds piepildītos, kā tad vajadzētu rīkoties ar šo zēnu, un kas viņam būs jādara?" Tad tā kunga eņģelis sacīja Mano: "Šī sieva, lai atturas no visa tā, ko es viņai esmu minējis. Neko, kas izaug no vīna koka, viņai nebūs ēst, un viņai nebūs dzert ne vīnu, ne stiprus reibinošus dzērienus, un viņai nebūs neko tādu ēst, kas ir nešķīsts. Visu, ko es esmu viņai pavēlējis, to, lai viņa ievēro." Tad, kad mēs lūdzam, mēs varam lūgt Dievu kā, un mēs bieži vien varam nesaprast, ko viņš ar to domā, bet viņš vienmēr ir gatavs vēlreiz un vēlreiz apliecināt to vārdu, ko viņš ir teicis, ka viņš ir uzticams. Un Dieva vārdā ir teikts par to, ka viņa tauta iet bojā nezināšanas dēļ. Un Dievs vēlas, ja mums kaut kas nav skaidrs attiecībā, kāpēc kaut kas manā dzīvē nenotiek, ko Dievs ir apsolījis, lai mēs ejam savās lūkšanās pie viņa un prasam, kāpēc tas nenotiek. Un viņš noteikti mums atbildēs, un mums ir jāspēj tas sadzirdēt. Un tad tālāk Mano sacīja tā kunga eņģelim: "Mēs gribam tevi vēl aizkavēt, līdz cienastam sagatavojam tev kazlēnu." Bet tā kunga eņģelis sacīja Mano: "Ja tu mani arī aizturētu, es tomēr tavu ēdienu nēstu. Bet ja tu gribi dedzināmo upuri nest, tad nesto tam kungam." Un Mano tajā brīdī nezināja, ka tas bija tā kunga eņģelis. Mano bija lūdzis Dievu, lai šis cilvēks, kā viņš domāja, kas bija eņģelis patiesībā, nāk un pastāsta vēlreiz to, ko viņš gribēja zināt. Viņš lūdza šo atbildi, un tā nāca caur eņģeli. Kaut arī viņš nezināja, kas tas ir. Viņš gribēja pateikties, jo tas viņam bija svarīgi. Viņš gribēja parādīt, ka tas ir svarīgi. Viņš gribēja nešķot šo pateicību par šo atbildi, pagodinot šo cilvēku, kā viņam tā likās. Bet visa slava pienākas Dievam. Un Mano jautāja tā kunga eņģelim: "Kā tevi sauc? Ja tavs vārds piepildītos, tad mēs gribētu tevi godināt." Bet tā kunga eņģelis viņam sacīja: "Kāpēc tu prasi, kāds mans vārds? Tas ir noslēpums." Un Mano ņēma kazlēnu līdz ar ēdamo upuri pie tā un upurēja to kā dedzināmo upuri uz klīnstam kungam. Un viņš lika notikt brīnišķīgām lietām. Mano un viņa sieva skatīja tās, un redzi, tiklīdz liesma no altāra pacēlās augšu pret debesīm, tā arī tā kunga eņģelis devās augšu altāra liesmā. Kad Mano un viņa sieva to redzēja, tad viņi krita uz savā vaiga pie zemes. Bet tā kunga eņģelis vairs neatklājās nedz Mano, nedz viņa sievai. Un tikai tad Mano saprata, ka tas bija tā kunga eņģelis. Tad Mano sacīja savai sievai: "Mēs mirtami mirsim, tādēļ, ka esam Dievu redzējuši." Bet viņa sieva sacīja viņam: "Ja tam kungam būtu paticis mūs nonāvēt, tad viņš nebūtu paņēmis no mūsu rokām nedz dedzināmo upuri, nedz ēdamo upuri. Viņš arī nebūtu mums visas šīs lietas parādījis, nedz arī visu to mums licis dzirdēt šinī laikā." Un tad sieva dzemdēja dēlu, nosauca viņu vārdā Simsons, un zēns pieauga, un tas kungs viņu svētīja. Tajā pirmspēdējā pantā, kad sieva teica, ka tagad vīrs bija sabijies par to, ka tagad ir runājis, un tas bija pats Dievs, un tagad viss būtu slikti, bet sievai bija šī gudrība un saprašana: ja Dievs ir pieņēmis no tevi supuri, ja viņš ir pielaidis sevi klāt, ja viņš ir ļāvis, ka tu sadzirdi viņa vārdu, tad tas noteikti nav tādam nolūkam, lai tev tagad būtu slikti. Viņš grib, lai parādītu savu godību, savu žēlastību, un viņš vēlas, lai tu viņu godātu. Tāpatās tā kā viņi sākumā viņi gribēja vienkārši pagodināt cilvēku, pateikt: "Paldies, nu tagad man ir labi." Bet šis eņģelis teica: "Pagodini Dievu, jo no viņa viss ir nācis, kas ir tavā dzīvē. Un arī tas vēl, kas būs tavā dzīvē." Un Dievs pieņēma šo upuri, un ja mēs arī šodien esam šajā vietā,
tad ne jau tādēļ, ka Dievs vēlas mums izdarīt kaut ko sliktu, jo Dievs mums caur Jēzu ir parādījis, ka viņš ir mīlošs tēvs, viņš vēlas mums palīdzēt, jebkurās lietās, bet lai mēs varētu parādīt, ka viņš ir mūsu Dievs, tad pat pagāni pie saviem dievetļiem, pie saviem elkiem ar tukšām rokām nepieiet, viņam vienmēr ir kaut kas, ko viņi var pienest. Un arī šajā dienā, ja mēs esam tā kungu namā, kur tiek slavēts viņa vārds, jo mēs varam pienest savus lūpu augļus, kā mēs to darījām, viņu slavējot šajās dziesmās un lūkšanās, tad mēs varam arī šajā brīdī paņemt savus ziedojumus, to, ko mēs vēlamies pienest viņam, par to, ko, ja ir bijis kāds vārds, ko Dievs ir apsolījis, ka viņš dos tev dziedināšanu, vai tev ir grūti apstākļi kaut kādi tavā dzīvē, tad tu vari lūgt par to, lai atnāk šis risinājums, jo arī tad, kad man bija šie grūti apstākļi manā dzīvē, vairākas reizes, tad vienreiz esam pārbaudījusi, ka Dievs ir uzticams, ka tev nevar palīdzēt neviens cits cilvēks, ka tev nevar palīdzēt pat valsts iestādes, ka tevi liek vienkārši ziemas laikā ārā no dzīvokļa, un tev nav kur iet, tev nav, tu aizie uz iestādēm, un tev saka, piedodiet, mēs jums nevaram nekā palīdzēt, tu griezies pie cilvēkiem, bet ko cilvēks tev var palīdzēt, tagad pēkšņi iedot dzīvokli, un tā kā, arī ne, tā bija bezizēja, kurā es meklēju to kungu, lai viņš man palīdz, jo man vajadzēja, kur iet, ja man ir jāatbrīvo dzīvoklis, un ir februāra mēnesis, un es meklēju to kungu, es nesu ziedojumus, es kalpoju viņa namā, lai viņš varētu man atbildēt, un viņš nekad nepaliek kaunā, ja mēs viņu meklējam. Un tad, kad es lūdzu, es arī saņēmu vārdu, tas bija laikam Hozejas grāmatā, tas bija vārds piekš manis par to, ka pēc dažām dienām, tur bija trīs dienas, pēc dažām dienām nāks atbilde. Un tieši pagāja trīs dienas, un tā arī bija svētdiena, kad Ventspilī ar dzīvokļiem ir ļoti grūti, īpaši ziemā. Ziemā tā ir skaita. Atradās kāds, un pēc dievkalpojuma es atkal ielūkojos paskatīties šos dzīvokļu sludinājumus, un tur bija lēts dzīvoklis tieši tajā vietā, kur es gribēju, tu bērndārzam centrā. Ļoti lēti, un es skatījos, tas jau ir ielikts vairākas stundas atpakaļ, laikam pat iepriekšējā vakarā, droši vien jau tur atkal viss, viņš vairs nebūs. Jāpiezvanu jau ir, kā tad tu nemēģinās, un es piezvanu, jā, viss kārtībā, jūs varat atnākt paskatīties, jūs gribat šovakar atnākt, jā, es gribu, es aizgāju, un viss tiešām nokārtojās, jo tā bija priekš manas atbildi, tas ir Dievs, protams, kādam tā varbūt tev labi paveicās sakritība, bet ne man, tāpēc, ka es mazliņos esmu pārbaudījusi Dievu, es viņam to lūdzu, un es ticu, ka tas ir viņš, kas atbildēja un sakārtoja par to, ka es biju zvanījusi pat tā, ka pusstundu vēlāk ir ielikts sludinājums. Un pēc pusstundas vairs nav šis dzīvoklis. Bet tas bija man. Tāpēc es arī jūs aicinu tagad paņemt savu ziedojumu un lūgu Dievam, ko jūs, ja viņš ir apsolījis kaut ko jums, tad lūgt šo gudrību, un lai jūs ieraugat arī šo atbildi, kā to izdarīt, jo brīžam ir kaut kādas atbildes, un mēs vienkārši pājam garām un kur bija tas Dievs, kā vienā stāstā, tā kā tādā anekdotē stāstīja, ka viens cilvēks ticēja Dievam, un tad nāca plūdi. Un viņš sēdēja savā mājā un lūdza, Dievs, palīdzi man izglābties, lai man nekas ļauns nenotiktu. Un tad viņam gāja, garām laikam kaimiņš ar kaut ko, braucam, es tev palīdzēšu nokļūt prom, bēdas būs, nāc, es tev palīdzēšu. Nē, es gaidu, ka Dievs man palīdzēs. Labi, kā gribi. Aiziet prom, viņš paliek un sauc uz Dievu, Dievs palīdzi man, palīdzi tak man. Tad nāk nākamais garām, bet jau, laikam bija plūdi sākušies. Un tas arī aicina, kā, dosimies projām, tulīt būs bēdas. Bet nē, viņš arī, nē, es gaidu, ka Dievs man atbildēs, ka Dievs man palīdzēs. Un tā beigās jau viņam jākāpj ir uz jumta, un peld viņam garām kāds cits kaimiņš. Kā piekšā laivā, viss tulīt jau, viss ir cauri. Nē, es gaidu, ka Dievs man atbildēs. Bet beigās
viņš neiekāpa, viņš noslīgs. Nu, viņš satiek Dievu un prasa, Dievs, kur tu biji? Kur tu biji tad, kad tu man biji vajadzīgs? Viņam tagad ir, viņš ir pilns ar pārmetumiem. Dievs, kāpēc? Kāpēc man viss ir tik slikti? Kāpēc es neizglābos? Dievs viņam atbild, bet kā? Es tev sūtīju trīs reizes šo padomu, šos cilvēkus tavās dzīvēs, bet tu pateici, nē, tev bija tavs plāns, kā tam vajadzēja notikt. Un tāpēc es jūs aicinu šodien lūgt, un lai jūsu acis ir atvērtas un ausis ir dzirdīgas tajā brīdī, ka jūs nākat pie Dieva nevis vienkārši tāpatās, nu tagad sametīsim to ziedojumu vai kaut kas nu te tagad aicina, bet nāciet ar ticību, ka Dievs var jums atbildēt. Un, jo mēs esam no žēlastības pestīti, un tas nav no mums, tā ir Dieva dāvana, un ne ar darbiem, lai neviens nelielītos, jo mēs esam viņa darbs Kristu Jēzu radīti labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojas, lai mēs tajos dzīvotu. Un tā kā šī tā kā ģimenes nedēļa, tad arī varbūt varētu aicināt jūs arī lūgt par šo gudrību attiecībā arī uz saviem radiniekiem, gan arī par bērniem, pieņemsim tiem, kam ir mazi bērni par bērniem, tiem, kam ir lielāki bērni par saviem lielākiem bērniem vai pat mazbērniem, par šo gudrību, lai Dievs mūs var viņus arī pievest līdz Dievam, kurš ir mūsu cerības avots. Tā kā, lai aicinu jūs, ienesīsim.